Kadreizējais dzelzceļnieku kultūras nams īpašuma apmaiņā savulaik nodots Krievijas rokās ir bijis Latvijai nedraudzīga vieta, kur izglītības un kultūras aktivitāšu aizsegā pulcējušies Kremļa politikas slavinātāji un masu nekārtību rīkotāji Latvijā. Pirms 20 gadiem toreizējais Maskavas mērs Jurijs Luškovs vērs uzmanību, ka namu atklājot bijis negaiss un tā esot laba zīme. Tomēr pēc Krievijas sāktā kara Ukrainā Latvijas drošības dienas ieteikums bija namu slēgt. Un visbeidzot, kopš šā gada sākuma Latvijas Saima, nu jau ar likumu spēku, ir atzinusi, ka Maskavas namā notikušās aktivitātes ir Latvijas valstiskumu un neatkarību apdraudošas. Ukrainā tas tika uzņemts ar aplausiem, kad Saimas priekšsēdētāja vizītes laikā Ukrainas parlamentā Maskavas namu minēja kā piemēru tam, kā Krievijas īpašumiem jāstrādā Ukrainas labā. Krievijas aktīvi tiek identificēti un konfiscēti, un arī turpmāk mēs to darīsim mērtiecīgi. Ar sabiedrotajiem strādāsim, lai tie tiktu izmantoti tieši Ukrainas rekonstrukcijai. Taču vai būs daudz gribētāju pirkt? Ņemot vērā līdzi nākošo Krievijas ēnu, tas tiek vērtēts ar piesardzību, kaut gan nams ir pašā Rīgas centrā. Ēkas stāvoklis ir labs, ir zināms nolietojums, ir jāveic varbūt dažādi uzlabojumi teiksim, ēkas inženieru tīklos, bet kopumā ēkas stāvoklis ir labs. Ir skatuva zāle, kopumā ēkā ir 5 stāvi, viens stāvs ir padrapstāvs. Šeit ir vairākas telpas, tieši radītas tam, lai veiktu lielākus, mazākus pasākumus. Bet tādī pašā laikā ēkā ir arī vairāki biroji, kas var arī turpināt būt kā biroji. Nozares speciālista vērtējumā izdevīgāk pārdot varētu, ja tas būtu, piemēram, dzīvokļu nams, bet pašreizējā veidolā par to prasītā cena ir augsta. Pirms šķietam tas izklausās ļoti nedaudz pārvērtēts, izklausās diezgan liels cipars, izklausās pēc dārga pirkuma. Bet iespējams būtisku lomu var nospēlēt tieši tas, ka pirkums būs reizē arī atbalsts Ukrainai. Ir visādi pārsteigumi iespējami, kāpēc ne? Jā, iespējams, kāds ir ļoti liels patriots, varbūt kāds tieši redz to īpašumu, nu, teiksim, tas politiskais konteksts varbūt var spēlēt tieši pozitīvi. Tomēr pārdošanas organizatori jau tagad ir gatavi, ka var nākties rīkot izsoli vēlreiz. Bet tādī pašā laikā tas uzreiz nenozīmē, ka šis objekts tiks pārdots lētāk. Mums ir bijuši gadījumi, kad, protams, objekts tiks pārdots pa zemāku cenu, bet ir arī bijuši gadījumi, kad mēs samazinām cenu, bet beigās izsoles rezultātā šīta cena ir lielāka, nekā mēs sākotnēji bijām noteikuši. Plānots, ka izsole noslēgsies 19. septembrī, bet potenciāliem pircējiem līdz 9. septembrim ir jāiemaksā nodrošinājuma summa 10% no sākuma cenas. Olita Krenbēga, Kaspars Markus, Edgars Poļikevičs, Latvijas televīzija.